Esiet sveicināti mūsu cienītie radio Merkurs klausītāji un klausītājs. Kā katru otrdienas vakaru, arī šajā Lāčplēšu dienas vakarā, šodien taču 11. novembrs, kā ziniet, mūsu radio Merkurs ēterā, kārtējais raidījums, gaismas pilks. Šodien radio Merkurs ēterā būšu es, vadītājs Juris Lapinskis, un man divi jauki viesi īsti vīri. Vienu jūs pazīstiet, tas ir Artūrs Grīslītis, bijušais paus neiroķirurģiskās nodaļas vadītājs Artūrs Grīslītis, un otrs ir Valters Rudzītis, nacionālās pretošanās kustības dalībnieks. Nu, mums bija te paredzēti varbūt citādāk raidījumi, bet tā kā man laimējās mūsu Nacionālās apvienības sanākšanas reizē, viņi bija atnākuši un viņi bija gatavi šodien nākt un runāt. Tad, un es izlasīju arī DDD avīzē, Valter Rudzīša aicinājumu, bija ļoti jauka vēstule, viņam pēc tam, pēc tā aicinājuma. Es viņu nolasīšu tagad tūlīt, lai jūs saprastu, par ko ir runa. Runa principā par deokupāciju un dekolonizāciju, par to, kas mums šeit ir jāizdara. Un Valters Rudzīts, viņam varbūt kāds atcerās un bija aizbraukuši pie viņu uz Vaidavu, tur arī bija tāda sanāksme pa latviešu lietām. Un Valters raksta šajā DDD avīzē savu aicinājumu, ka viņš aicina uz akciju novembra mēnesis. Mums ir 11. novembrs, 18. novembrs, būs 28. novembrs, un aicinu visus līdz 28. novembrim vākt parakstus un ieslēgt ārlietu ministrijā, lai beidzot tiek realizēta 1996. Gadā pieņemtā Saeimas deklarācija par Latvijas okupāciju. Pareizāk sakot, par okupācijas seku likvidāciju, tā man liekas, ka viņi sauc. Lai šogad 18 gadus pēc deklarācijas pieņemšanas Latvijas ārlietu ministrs beidzot vērš pie apvienoto nāciju organizācijas un ar okupācijā līdzvainīgo ASV, Angliju un citu valstu palīdzību tiek novērstas okupācijas sekas un tās laikā nelikumīgi iesūtītie cilvēki atstāja Latviju. Tad nebūs Puķina piektās kolonas, nebūs Latvijai naidīgo pilsoņu, pareizāk sakot nepilsoņu, un viņu partijas. Nebūs, kas aicina aizstāvēt krievolodīgos mūsu dzimtenē, nenotiks Ukrainas scenārijs. Beidzot, mums ir ministra prezidenta, kur nebaidījās televīzijā pateikt, ka 9. maijs ir Krievijas svētki, bet Latvijai tas ir okupācijas sākums. Mums viņai būtu jāpalīdz, jo manuprāt, viņai ir cīņa ar V, tas ir ar vienotības spici. Baltijas valstu politieslodzīto 26. jūlija rezolūcija par deokupācijas straujumu skundzi nosūtīja ārlietu ministrijai, lai tā izvērtē rezolūcijā minēto starptautisko tiesību punktus. Diemžēl ārlietu ministrija to neizdarīja. Tādēļ mums ar masveidīgu vēstuļu palīdzību 28. novembrī jāpanāk, lai varneši beidzot sāk domāt par Latviju. Nu un tālāk lūk vēstules teksts, ko Valters Rudzīts ir aizsūtījis ārlietu ministram Rinkēviču kungam Krišanu Valdemāra ielā 3, kad sāks īstenot 1996. Gadā pieņemto Saeimas deklarāciju par Latvijas okupāciju. Mēs negribam piedzīvot Ukrainas variantu, kad arī Latvijā okupācijas laikā nelikumīgi iesūtītie Latvijai naidīgie kolonisti lūks Puķinu nākt palīgā. Nekāds NATO mums nepalīdzēs. Pēc 48 stundām Latvijas vairs nebūs. Pēc deklarācijas pieņemšanas naturalizācija bija jāpārtrauc, bet naidīgiem pilsonību ieguvušiem pilsonību jāatņem. Ar okupācijas līdzvainīgo ASV, Angliju un citu valstu atbalstu ANO ir jāpanāk okupācijas seku likvidēšana, nelikumīgi iepludinātiem jāatgriež PSRS mantinieces Krievijas zemē. Vārds, uzvārds, adrese vai personas kods, paraksts. Lūk, nu šāda vēstule ir aizsūtīta, bet es saprotu, ka atskaņas no tās vēstules, kā pie mums saka, ir ne čiku, ne grabu. Nu, šeit vēl pirms es dodu vārdu Valteram Rudzītim, šeit vēl viņš ir aizsūtījis rezolūciju 26. Jūlija dienā 2014. Gadā. Valsts prezidentam, Saeimas deputātiem, ministru prezidentei. Rezolūcija. Mēs, Baltijas valstu, Lietuvas, Latvijas, Igaunijas bijušo politi ieslodzīto Nacionālās pretošanas kustības dalībnieku un no Vaidovas izsūtīto atceres pasākumu, kurš notika 2014. Gada 25. 26. Jūlijā Kocēna novada Vaidavā, dalībnieki aicinām novērst netaisnību un labot pieļauto kļūdu pēc okupācijas deklarācijas pieņemšanas, neveicinot deokupāciju un iesākot dzīvē neiespējamo naturalizāciju un integrāciju. Aicinām griezties ANO pie mūsu okupācijas līdzvainīgām valstīm, ASV, Anglijas, Vācijas un ASV, lūdzot palīdzību
palīdzību deokupācijas jautājumam. Tās nepieciešami pastiprina arī fakti, ka Ukrainas notikumi iespaidā Latvijā okupācijas laikā nelikumīgi iebraukušie destabilizē valsts stāvokli, radot draudus Latvijas valstiskajai neatkarībai, un rezolūcija pieņem tikšanās laikā Vaidavā 2014. Gada 26. Jūlijā Valters Rudīts, Ķēniņa, Vaidavs pagasts. Pielikumā vēl tur ir dažādi paskaidrojumi, tas ir kādēļ tas viss ir vajadzīgs. Nu, es atļaušos nolasīt arī vēl to, ka pamatojamies uz Hāgas 1899. Gada 1907. Un Ženēvas 1949. Gada konvencijas nostiprinātiem karadarbības noteikumiem un paražām. Pamatojoties uz ANO ģenerālās asamblejas rezolūciju 3314. 1974. Gadā, kurā tiek noteikts agresijas jēdziens. Pamatojoties uz apvienotu nāciju organizāciju ģenerālās asamblejas rezolūcijām 1946. Gadā vesels 3 un 1947. Gadā par kara noziedznieku izdošanu un sodīšanu. Rezolūcija 95. 1946. Gadā, kurā apstiprināts starptautisko tiesību principi, kā rezolūcijām 2184. 1966. Gadā, kurā skaidri tiek nosodīts kā noziegums pret cilvēci, vietējo iedzīvotāju ekonomisko un politisko tiesību pārkāpšanu, ārzemju imigrantu nomitināšanu, kā arī vietējo iedzīvotāju vardarbīgu pārvietošanu uz citiem reģioniem. Pamatojoties uz apvienoto nāciju organizācijas konvenciju par noilgumu nepiemērošanu kara noziegumiem un noziegumiem pret cilvēci, tā ir 68. Gada rezolūcija. Pamatojoties un atsaucoties uz Latvijas Republikas augstākās padomes deklarācija par neatkarības atjaunošanu 90. Gadā, kura noteikti, ka PSRS 1940. Gada 17. Jūnijā militārā agresija ir starptautisks noziegums, kur rezultātā Latvija tika okupēta. Atsaucoties uz konstitucionālo likumu par Latvijas Republikas valstisko statusu 91. Gadā, ar kur tiek atjaunot Latvijas Republikas neatkarību. Pamatojoties un atsaucoties uz Baltijas asamblejas nobeigumu dokumentu 1875. 2003. Gadā, kur Eiropas padomes parlamentārā asambleja aicināt izmeklēt un starptautiskā līmenī nosodīt totalitārā komunistiskā režīma noziegumus. Un atsaucoties uz Latvijas Republikas Saeimas deklarāciju par Latvijas Republikas okupāciju 1996. Gadā, kurā PSRS militāra agresija kvalificēta kā starptautisks noziegums un kurā aicina pasaules valstis un starptautiskās organizācijas palīdzēt Latvijai likvidēt okupācijas sekas. Nu, tālāk vēl tur ir vēl daudzas vēstules, bet neaizrauksimies. Tagad šeit man Valters Rudzīts, kas visas šīs vēstules ir sūtījis un prasījis, organizējis arī šo tikšanos ar šiem cilvēkiem, kuri politiski pretojušies padomi okupācijas laikā. Un tātad, ko tu, Valter, vari teikt par šīm vēstulēm par šo lietu tā iesākumu, lai mēs varētu sākt analizēt, pārunāt visu, kas šeit ir. Ko tu teiksi mums? Vispār lieta ir tāda, kad mēs tie cilvēki, kas domājām par neatkarīgu valsti, pielēdām ļoti lielu kļūdu, kad atļāvām komunistiem nomainīt zvaigznītes pēc ausekļiem. Pie tam arī ļoti lielu kļūdu pielēda Grīnbatkungs, kurš, manuprāt, tomēr nedomāja īsti par Latviju, bet vairāk par sevi un pameta pilsoņu kongresa priekšniekā Matujā un aizgāja, diemžēl, uz Saimi. Nu, un tālākā variantā arī mums, diemžēl, nav tādu savstarpēju visu triju Baltijas valstu sakara, kas ir ļoti, ļoti nepieciešams, manuprāt. Taisnībā man ir prieks, ja, ka man izdevās pirms 25 gadiem, 89. Gada 22. Un 23. Jūlijā Vaidavā noorganizēt visu triju Baltijas valstu politiski iesūtot tikšanumas, jo tas jau vēl bija padomu laiks. Un tagadējais mūsu valsts prezidents Andris Bēziņš, toreiz bija okupācijas izpildvaras pārstāvjums, Valmierā, un es arī viņu toreiz ielūdzu, viņš ieradās. Tā kā, manuprāt, mēs esam kaut kur arī palikuši tādi lēni, tā varētu teikt. Un galvenais jau nolēmi tā, ja, kad okupācija sekas likvidē praktiski mūsu tagadējie varneši nemaz negrib, jo viņiem, diemžēl, tā pagātnes saistība ir tik liela, kad viņi jau paši, kā saka, varēja dabūt ar to grābu kādu pa galvu, respektīvi. Un tādēļ tiešām mēs tur Vaidavā tikāmies un nolēmām, ka ir tomēr jārīkojās. Pie tam, diemžēl, Latvijas presa, izņemot DDD, pilnīgi ignorēja mūsu pasākumu, taisnībā ļoti plaši atspoguļo Igaunijas presa. Un arī laikraksts Latvijas Amerikā, kur arī bija visām fotografijām ļoti daudz rakstu iekšā. Tā kā es vienkārši es lūgtu visus, kā
kas dzirdi mani, tiešām rakstīt masveidā ārlietu ministrijai, un tieši man doma ir 28. iesniegt visiem, jo, ja tiešām mēs dabūsim kā 1000, teiksim, vēstules, es domāju, ka, nu, vardiši būs spiest kaut ko darīt. Tāds mans uzskats. Valter, kā tās vēstules ir jāraksta, vai tās vēstules ir noteikta forma, un, var cikot, kam viņas ir jāsūta? Tā kā tu tam ārlietu ministram Rinkēvičam viņas jāsūta, jeb ir kaut kāda savākšana, kā tā lieta ir organizēta, izstāsti? Man tā doma ir tāda, tiešām sūtīt tā kā es minēju Ērim Rimkēvičam personīgi. Tas ir jo... Krišana Valdemāra ielā 3, Rīga LV1395, LV1395, Krišana Valdemāra ielā ārlietu ministrijā, ārlietu ministram Rinkēvič kungam. Un tātad klāt vajag vārdu uz vārdu, adresi vai personas kodu un parakstu. Nu un viss. Un arī var dabīgi jau kolektīvi. Taisiņā es vispār esmu izsūtījis šito veidlapas ar visu galvu. Var savākt parakstus, jā, un kolektīvu aizsūtīt. Arī mani visiem reprezentāvu nodaļām es esmu izsūtījis studentu korporācijām, kā arī daudzām privātpersonām. Arī tā var darīt, bet rīzniekiem ir sevišķi vienkārši. To vēstuli var aiznest, jā, uz ministru padomē, tur galā tajā skapīti iemest, vispār nav mums jāsūt. Tā kā būsim aktīvi, jā, un domāsim, jo mums, kā jau ļoti nepareizi varneši dara, jā, saka, jā, nu mēs esam tagad NATO, mums nav jābaidās. Mīļie cilvēki, ātro reaģēšanas vienības, jā, sola 48 stundu laikā jāsties tikai ātrie, jā. Krievi teica, ka viņam vajag 2 stundas, lai Latviju noslaucītu no zemes virsas. Un to, kā viens otrs saka, šeit krievlodīgie, ka viņi žēlos, jā, krievi nekad nežēlos savējos. Mums jau ir, diemžēl, pieredze arī sakarā, kad, lai čečeņus it kā izprovocētu, jā, viņi paši savējos, ka saka, nu, diemžēl, novendē. Tā kā būsim aktīvi, jā, un lūdzu, jā. Darat tā, jā. Jā, labi. Man ir arī otrs viesis. Jau sēž un gaida, kad tiks pie vārda, tiks pie teikšanas. Tas ir Artūrs Grīslīts. Ko tu, Artūr, var teikt? Kā tev izskatās šī akcija? Vai mēs panāksim kaut ko? Vai tas ir vienīgais veids, kā mēs varam stimulēt Saeimu, valdību, kaut ko darīt lietas labā? Un ko būtu jādara, lai tā lieta aktivizētos, jo citādāk, kā tu redzi, jo tālāk iet, jo mēs iznīkstam, paliekam arvien mazāk un brīnamies un naivi ceram un sapņojam, ka te nu būs vēl Latvija vai kas, bet tādā tempā, tādā garā kā pat laba notiek, neatbrīvojoties no šiem mūsu, es neteikšu, liekajiem, tie nav nekādi liekie, tie ir naidīgie, noziedzīgi iepludinātie, lai mūsu tautu iznīcinātu, jo kā jūs ziniet, 90% ekonomikas ir nelatviešu rokās, tas ir galvenās stūre, rokturis, aiz kura visa tā lieta tiek bīdīta šajā mūsu iznīcināšanas virzienā. Un ja mēs nebūsim paši saimnieki savā valstī, savā zemē, mēs esam tikai šķietami saimnieki. Tā tas bija redzams ar šo Citadels banku un tā tālāk, bet nu mēs paspēsim pārdāt. Ko tu, Artūr, vari teikt? Labvakar, cienījamie klausītāji, pēc ilgāku pārtraukumu esam atkal uzaicināts izteikties par latviešu tautai svarīgiem jautājumiem. Un jāsaka, ka novembra mēnesis mums tiešām vēsturiski ir izveidojies par svarīgu notikumu periodu. Un būtu vērts par dažiem no tiem parunāt. Jūsdami, kā saka, pasaka, sēra, smaku, varturi, ir satraukušies un ir kļuvuši visai tramīgi un skatās, kādā veidā ierobežo tautas tiesības lemt kaut kādus jautājumus, it īpaši, kas attiecās uz konstitucionālām tiesībām. Un tie, kas ir lasījuši manu rakstu DDD avīzē, vai Satversmes otrais pants darbojas, ir apmēram iepazinušies ar manām domām, bet es domāju, ka nebūtu lietki arī akcentēt dažus momentus, kas pašlaik kļūst arvien aktuālāki un faktiski tiek aktivizēti no varturiem. Un tāds viens moments ir pastāvošā režīma, es runāju par 4. māja režīmu, grasīšanos ir faktiski jau izstrādātu un pieņemtu, kurš sāks darboties nākošgad no 1. janvāra, tas ir vēlēšana faktiski tiesību ierobežojumu
palielinot parakstu skaitu, kas jāsavāc, lai varētu notikt vēlēšanas vai referendumi. Nu, šeit varbūt mēs vēlāk sarunu gaitā par šiem jautājumiem parunāsim, bet es domāju, ka, lai labāk izprastu minēto tēmu, mēs nedrīkstam aizmirst sekojošo faktu, kurš bieži paiet garām nepamanīts, un pastāvošā vāra faktiski to arī slēpj. Un ar to es domāju sekojošu paradoksālu, ja tā varētu izteikties, fenomēnu, ka padomi laikā pie varas esošā totalitārās varas īpašnieca kompartija vismaz vārdos un arī rakstos minēja, ka vēlēšanās piedalās un uzvarēja komunistu un bezpartejisko, uzsveru bezpartejisko. Par šādu terminu lietošanu es neesmu šai republikā minējis, bet tas nu ir fakts. Tu asiem redzot var arī mani kolēģi apstiprināt. Tātad parasti un vienmēr simtprocentīgi faktiski uzvarēja tātad šis komunistu un bezpartejisko bloks. Bet, nu, laikā saka Dievs ar viņiem. Bet pēc PSRS pārbūves, kā mēs zinām, notika, varētu teikt, tādi ekvilibristiski pārveidojumi, kā rezultātā kompartija, kura saskaņā ar sesto pantu bija vadošā un kurai piederēja faktiski visas politiskās tiesības, pēkšņi it kā tika noliekta. Bet mēs nedrīkstam aizmirst, ka šī paradoksa un izcilā trika rezultātā radās kompartijas mutantu partijas. Jā, nu, tie, kam ir saskara medicīnu, droši vien saprot, ko nozīmē mutants, un īsumā paskaidroja, to varētu raksturot kā process, ka no kāda pamata procesa, jeb parādības vai priekšmeta, kāda veidojama, veidojās jauni, līdzīgi, bet kroplīgi, bieži vien neatšķiramu no pamatveidojama jauni subjektīvi procesi. Un te notika šī laika periodā, kad notika tā saucamā perestroika. Es arī šoreiz gribu uzsvērt, es neuzskatu, ka PSRS sabruka, bet mērtiecīgi tika pārveidota, ko faktiski Radzins arī pats Gorbačovs, jo viņš jau par sabrukumu nerunāja, viņš runāja par atklātību, par šādiem un tādiem procesiem, un vienmēr neaizmirst piebilst par perestroiku, kas arī visnotaļ izdevās, jo šo procesu savās rokās pārņēma gan austrumu, gan rietumu spārna cionisti. Un viņu kopīgās darbības rezultātā radās šī samērā lielā, es teiktu, Eiropas pasaules daļas pārveidošana. Te derētu arī atzīmēt to, ka šo pašu spēku darbības rezultātā, kuru sākums faktiski ir iluminātu darbība, kā mēs to no vēsturi zinām, ka pirmais un otrais pasaules kari arī tika izraisīti šo spēku savstarpējas vienošanās rezultātā. Par šiem jautājumiem ir plaša literatūra, tiem es sīkāk nepieskaršos, bet mēs tojamies līdzīgiem procesiem arī tagad, bet par to vēlāk. Tātad, kas notika? Kolēģis jau izteicās, ka mēs pieļāvām to un to un to, ko mums nevajadzēja darīt. Vai mēs varējām nepieļaut un kā nepieļaut? Es uzskatu, ka bija ārkārtīgi mazas iespējas notikumu gaitu ietekmēt. Kādēļ? Tādēļ, ka pretī komunistiskajiem pārveidotajiem spēkiem, jeb tā saucamajām latviskajām partijām un vēl šādām tādām, sauksim viņas maigāk šoreiz par
hibrīdu partijām, šīs partijas neizlaida varu no rokām, jo tās faktiski bija pašas komunistu nomenklatūras veidotas partijas, kuru rokās bija visa izpildu vara, represīvie orgāni, varas orgāni un tā tālāk un tā tālāk. Ja tu, Artur, mēs ar konkrētiem piemēriem varam taču sākot ar to pašu Anatoliju Gorbunovu, kurš bija Centrāla komitejas ideoloģiskais sekretārs, faktiski čekas īstais priekšnieks un saimnieks, kurš komandēja viņu čeku, jau bija tikai izpildu orgāns tā KGB, vai ne? Tev ir pilnīgi taisnība, jā, tad, es par ko vēl neesmu, jā, kā saka, paspējis pateikt. Nē, nu es, tu pateiksi līties tikai tev tos piemērus, ja? Tad mūsu pašu prezidents Bērziņš, nu tāds pats komunists bija kā visi pārie, komandēja tur to Valmieras fronti, pa to Valters mums varēs mazliet detalizētāk pastāstīt turpinājumā. Nākošais Zaļo un Zemnieku savienības priekšsēdētājs, kas tad ir saimnieks īstais, izrādās, ka viņš ir bijis saldus kompartijas priekšsēdētājs, Brīgmans. Jā, viņš bija sekretārs pirmais. Viņš bija sekretārs saldus pirmais. Kurš piepalīdzēja novākt kalpāk piemēklus. Nu redz. Nu, tā kā spēcīgs te nu mēs esam. Ja mēs sākam te paanalizēt un skatīties, kas ir kas, no kurienes kurš ir nācis, tad tev pilnīgi taisnība, taisnība, kā tu saki, ka faktiski tikai apgrieza kažoku uz otru pusi, bet principā jau nekas neizmainījās, tāpēc arī esam, jā, kur esam. Bet es uzskatu, ka šis moments ir ārkārtīgi svarīgs, un tas mums visu laiku ir jāatcerās, jo tikai pateicoties tam, ka tauta un ļoti daudzi no mums ir aizmirsoši, nav sapratuši, kas īsti notika. Un ir naivā pārliecībā, ka šīs pārbūves rezultātā ir noticis brīnišķīgs pavērsiens uz neatkarīgās Latvijas pusi. Bet kas tad ir faktiski? Es jau it kā te apgaismoju to lietu, bet darētu dažus vārdus varbūt vēl piesaukt un minēt dažus procesus, kur ir vairāk kā paradoksāli. Ir tāds mīts par tautas frontes radīšanu, bet daudziem nav skaidrs, kur viņi radās, kā viņi radās, kas viņi radās, kas viņi radīja. Čepāns jau to pateica. Čepāns varbūt pateica, bet ir pateicis, kurš arī citi. Piemēram, padomu laikā bija tāds diezgan lojāls vai kontra tāds darbinieks, slēpts, iekšēji varbūt tāds opozicionārs. Laimons Purs, kurš bija diezgan augstos amatos pa preses līniju, un viņš savā, vienā no savām divām grāmatām, kuras saucās projām atskaties. Aizejot atskaties. Aizejot atskaties. Pirmajā daļā skaidri un gaiši parāda, kā tā radās šī tautas fronte. Un tur arī skaidri Mēlns uz balta ir uzrakstīts, ka biedrs Peters bija tas, kas parakstīja rīkojumu 88. gada, ja nemaldos, 6. vai 5. jūnijā vai jūlijā, nu tas nebūtu tik svarīgi. Tas bija tie radošo savienību kongresā. Kongresā, jā. Bet cik nu man ir bijusi iespēja ar šo jautājumu nodarboties un mēģināt atšifrēt kaut ko, nekur jūs nekādas pēdas nesadzīsiet. Arī ar pašu Ivānu, Ražuku un tādiem kungiem runājot, jūs nekad neuzzināsiet. Kāpēc? Nu, ārkārtīgi vienkārši. Tādēļ, ka viss tas sākums jau nāk no viens. No tās pašas Centrāla komitejas. Un vēl, diemžēl, vēl tālāk nāk. Nu, tie ir tie lielie saimnieki ar lielu, jā, naudas maisu. No orientālistiem. Jā, globalizātori. Sauksim viņus arī kaut vai par globalizātoriem, bet tas ir viņu izdomā. Šeit tas tikai ir izpildītāji ansamblus vietējā teātre izpildījumā, bet visi režisori, tie sēž Maskavas Kremļa lielajā teātrī, tā salīdzinoši varētu izteikties. Un gribētu vērst neticīgo uzmanību uz to, kas it kā tic tautas frontes patiesajiem uzdevumiem un tamlīdzīgi, ka mēs ļoti labi atceramies, kas tad bija tautas frontes priekšgalā. Cilvēki, kas tika īpaši sagatavoti. Kāda Ivāna kungs, kurš tika iztaisīts par tautas varoni, cīnīdamies par Daugavas saglabāšanu,
un tam līdzīgi. Pirmajam Tautas frontes vadību piedāvāja, atcerieties, kam, tam pašam Peteram, no kuras viņš atteicās. To labi var lasīt žurnālā Rīgas laiks, ja nemaldos, tāds iznāca sapkotnēji 90. Gada sākumā. Un tur ir intervija, ko veic Ļešinska, mums zināmā čekista pārmukušā uz Ameriku meita, kura tā sīki iztaujā mūsu Peteru, kā tad tur īsti ir bijis ar viņu to darbošanos šai laukā. Kur viņš no komentāriem praktiski atsakās? Un kur te paliek tādi fantastiski fakti, kad kompartija būtu piedalījusies pret viņiem vērstās akcijās Mežparkā, piemēram, kad daudz frontes rīcībā tika nodota prese, gan kino, gan radio, kur aktīvi piedalījās šie pārstāvi sagatavoti, un arī tāds brīnum putns kā Soboļevs, kā savienojam Tautas frontes organizēšanas darbību ar Soboļevu atrašanos šeit. Jā, Soboļevs bija centrāla komitejas otrais sekretārs, tas ir Maskavas sekretārs, tas pelēkais tas kardināls. Visās republikās visos arī sekretāri bija Maskavas, kā saka, spalēnā roka. Jā, pirms tam bija Beluha, pēc tam Dmitrievs un pēc tam Soboļevs. Nu, tā saka, nav viņas klibāla kaza, bet viņa uzdevums bija skaidrs. Tātad, ja mēs paskatāmies kaut vai uz šiem notikumiem, tad ļoti daudzi tālākie notikumi mums kļūst skaidrs. Kas pirmām kārtām? Tās saucamās partijas, kas izveidojās, tās tika proklamētas, jeb pārkāpjot satversmi, tika pretēji satversmi noteiktas kā vienīgās, kas var izbīdīt kandidātus uz Saeimu. Tātad, ja PSRS pieļāva kaut vai mutiski un rakstiski arī, bet ne dzīvē praktiski šo divu kategoriju kandidātus. Tad šie... Tas ir kompartijas un bezpartijsko bloks. Jā, nu atkārtosim vēlreiz. Bet ar šiem jaunajām partijām, kas tātad bija praktiski tikai kompartijas, kā es teicu, atvasinājumi neveiksmīgi. Nu, filiāls. Filiālis, ja mutanti, faktiski viņi bija ļoti dažādi. Latvijas ceļš, Tautas partijas, Saimnieks. Tās bija iepriekš visas sagatavotas partijas, kuras aizpildīja mums zināmi kompartijas darbinieki. Un tādā garā arī šie veidojumi, šīs partijas arī darbojās līdz pat šai dienai, jo nekas nav mainījies. Jo projām kandidātus ne es, ne jūs nevariet izvirzīt. Ne Valmierā, ne Rīgā, ne Ķekavā. Bet izvirza partijas, tā saucamās partijas, kuras faktiski ir būtībā tātad, kā mēs jau te noskaidrojam, tās ir kompartijas drumstals, teiksim tā, un šeit ietilpsošie kadri, kāpēc viņi tik stabili tur turās un ietura šo politiku, tāpēc, ka viņi atrodas, kur čekas maisos. Viņi ir sabāsti čekas maisos, kas ir garantija tam, ka viņi savu kursu nevar izmainīt. Jo viņiem, kā saka, aste klucī, viņus var šantažēt jebkurā brīdī, un viņu rīcību darbināt. Tas attiecās principā, manuprāt, uz visiem šiem cilvēkiem, kas darbojās līdz šai dienai pretēji latviešu tautas vitālām interesēm un nacionālai valstī. Jā, Artur, tā tas ir. Redzi, es to gribu šeit pasvītrot ar ļoti raksturīgi. Es nolasīju to Rudzīšu Valteru vēstuli, kur viņš bija sūtījis uz ārlietu ministri Rinkēvičam 26. jūlijā. Tātad Saivalsts kancelējā tā vēstule tika saņemta, cik var saprast, 6. augustā. Nu, un 18. augustā uz 5. augusta vēstuli Valteram Rudzītim viņi raksta par iesnieguma virzību. Godājumais Rudzīša kungs, informēju, ka jūsu iesniegums par Baltijas valstu bijušo politi ieslodzīto nacionālās pretošanās kustības dalībnieku rezolūciju par deokupāciju ministru prezidentes laimdotas straujumas uzdevumā nosūtīts ārlietu ministram Edgaram Rinkēvičam izvērtēšanai un atbildes sniegšanai.
Valsts kancelējā jūs iesniegums saņemts 2014. gada 6. augustā un reģistrēts ar numuru R1930. Ar cieņu ministru prezidenta biroja vadītājs Ringolds Arnītis. Atbilde. Pateicamies par jūsu interesi un informējam, ka darbību turpina ar 2013. gada jūlija 11. ministra kabinetā pieņemto lēmumu darbību atjaunojusī komisija, un šī komisija saucas PSRS totalitārā komunistiskā okupācijas režīma upuru skaita un masu kapa vietu noteikšanai, informācijas par represijām un masveida deportācijām apkopošanai un Latvijas valstī un tās iedzīvotājiem nodarīto zaudējumu aprēķināšanai. Drošības politikas starptautisko organizāciju direkcijas vadītāja Maija Manika. Te nevar vispār saprast, ko tu, Valter, teiksi. Es domāju, ka tu prasīji un rakstīji savā iesniegumā konkrētas lietas. Es nolasīju to vēstuli, ko tu prasīji. Bet šeit ir runa pavisam pa kaut ko citu. Tas būtu tā kā, es piemēram konkrēti prasītu, ko man darīt, lai jūs man atdotu manu naudu, jeb, teiksim, man būtu darbs, saņemt savu pensiju normāli, nu konkrētas lietas, teiksim, ja? Bet viņi saka, ziniet, jā, pensija laba lieta, mēs izskatīsim jautājumu, pētīsim, vai vecajā Latvijā pie Ulmaņa, tā teikt, bija vai nebija pensijas, tur pensijas visiem nebija, ziniet, tad mēs apsekosim jūsu tēva un vectēva kapa vietas, vai tās ir apkoptas, vai viss ir kārtībā, un tā tālāk, var sakot, skaidru ūdens liešanu, vairāk nekas, tāpat nav formāla atbilde. Turpat nav atbildēts formāli uz to, ko tu, Valter, esi prasījis. Kā tev izskatās? Kā tu turpināji? Ko tu rakstīji tālāk, ka viņi tev uzrakstīja šādu atbildi? Kā tu viņiem atbildēji? Lieta tāda, tiešām jā. Es biju ļoti, ļoti pārsteigts. Kaut pirms tam es biju priecīgs, vai nu gan, nu beidzot būs spiestsirin Keviņš pateikt, ja, ka mēs esam okupāti, bijuši okupācijā, un kaut ko jābūt dēl okupācijai. Es tā cerēju, un saņēmu šitādu smērējumu, kā saka, un man radās ideja. Mūsu tiesības sargs, Jansona kungs, it kā ļoti enerģiski strādā. Es aizrakstīju viņam vēstuli, pieminot, ka es uzskatu šo atbildi par politisko diskrimināciju. Jā, es mums atbildēja. Viss ir okei. Okay. Jūs atbildēsat saņēmis, jā, un punkts. Vārts, nu, vilks un... paēdis, kāza dzīva. Mēs interesējamies par mūsu komisija aprēķina radītos zaudējumus. Varbūt izrādīsies, ka tie zaudējumi nemaz nav tik bijuši tik lieli, kā mēs te raudam. Vajag objektīvi pieiet lietai, vai ne? Jo nu, te daži ekstrēmisti reikā šuneļi un saka, ka mums esot tur 50 miljardu zaudējumi šie okupācijas laikā, ja Latvijā nebūtu iebraukuši čērs tagad 17. jūnijā šie sarkan zvaigžņotie tanki pasaules iekarotāju, tad mēs būtu apmēram tādā līmenī kā Somija, varbūt kā mēs pat varbūt augstāk pa Vāciju būtu, nu būtu tantē riteņi būtu automobils, tā cilvēki smejās, bet reāli, kā ir noticies, reāli noticies, ka šīs formālās atbildes ir vienkārši pat neņirgāšanās, tā ir burtiski un arī pat nejautājums par to, ka tā kaza dzīvo un vilks paēdis. Te vispārīgi ne pa vilku, ne pa kazu neiet pat runa. Te iet runa, ka nav bijis ne vilks, ne kaza, ne kas visi kārtībā, godājumais Rudzīšu kungs nomierinties. Tu nomierinies? Tur ir tā lieta, ka es neesmu nomierinājies, un tieši runājot godīgi, tieši šīs atbildes pēc es nolēmu organizēt akciju novembra mēnesis. Jo šī ir otrā reize, cik es zinu personīgi, kad kāds valdības vīrs piemina vārdu okupācija. Pirmais bija Andreja kungs, ka viņš bija ārlietu ministrs, un ano sanāksmē pieminēja Baltijas valstu okupāciju. Otrā dienā parādījās čekas piecīši, jo tie cilvēki zināja, ka Andreja kungs tomēr ir godīgs cilvēks, un viņš atkāpsies, Pasnomāt. Pēc tam, cik es saktīs, man neviens ne to vārdu nav neko nav pieminēts atbildēt. Neviens, nekad. Un tagad Straujumas kundze atļāvās pateikt, ka 9. maija okupācijas diena. Tas ļoti daudziem nepatīk. Es arī pēc tam uzrakstīju Straujumas kundzei vēstuli, it kā pateicību par viņas drosmi un pieminēju, bet tomēr viņa savu mugurkaulu uzreiz neaiztaisnoja. Pirmo viņa pielēda kļūdu, kad
Cilinska atbrīvoja. Es teicu, acīm redzot, tas bija vienotības spices uzdevums viņai. Un viņa kā, nu, vēl bija jauna, un vienkārši viņa pakļāvās un atbrīvoja. Es teicu, jums jāsaka paldies Cilinska kungam, ka viņš tiešām tā gājienā bija. Viņš varēja neiet, ja, un tad jums būtu jādemins pašai. Tagad es teicu, paldies jums, ka jūs tiešām atļāvāties piemērt okupāciju un uzdot ārlietu ministram izvērtēt mūsu visos starptautiskos līguma punktus. Diemžēl viņš jums nepakļāvās. Jā. Un tādēļ, tā, es domāju, to akciju izveidot, un tieši novembrī, jo tas tiešām mums latviešiem ir ļoti svarīgs mēnesis, un sākt to parakstu vākšanu. Valter, es vēl nolasīšu to, ko tad tas tiesībsargs tev uzrakstīja. Tas arī tādā liekulīga atbilde. Godājumais Rudzīša kungs, tiesībsarga birojā ir saņemts un izskatīts jūsu 2014. gada 29. septembra iesniegums. Reģistrēts numuru 1446. Tiesībsargs pieņem zināšanai. 26. jūlija 14. gada Nacionālās pretošanās kustības dalībnieku rezolūcijā piedāvāto risinājumu, pieļauto kļūdu labošanai pēc okupācijas deklarācijas pieņemšanas. Tiesībsargs vērš uzmanību uz situācijas vēsturisku politisko izcelsmi, tā kā varētu būt kaut kāda tur medicīniskie, bioloģiski izcelsmi būt. Ja? Tiesībsarga likumā noteikto deleģējumu, kas noteic tiesībsargam konkrētas funkcijas un neietver tiesības risināt šāda veida jautājumus. Tātad atfutbolēja. No jūsu iesniegumiem pievienotiem dokumentiem izriet, ka 14. gada 18. augusta vēstuli ministra prezidenta birojas uz iesniegumu par Baltijas valsts bijušo politiesi līdz Nacionālās pretošanās kustības dalībnieku rezolūciju par deokupācijas ministru prezidents Lemdot Starojumas uzdevumā nosūtīja ārlietu ministram Edgaram Rinkēvičam. Ārlietu ministrī 2014. gada 22. septembra vēstulē atsaucoties uz 7. novembra 13. gada vēstuli numurs te tāds ir sniegusi atbildi. Jūsu iesniegumā norādītie jautājumā informējot par darbībām, kas ir veiktas, otrā pasaules kara seku apzināšanai. Tā kā mēs maz zinātu un nebūtu skolā mācījušies vēsturu, nezinātu, ka bija otrais pasaules kars vai tam bija arī kaut kādas sekas. Un lūk, iepazīšanās ar 2014. gada 26. jūlija Nacionālās pretošanās kustības dalībnieku rezolūcijā paustiem priekšlikumiem, tomēr attiecīga minētas personu grupu interesēm atbilstošu lēmumu nepieņemšana ir valsts atbildīgo amatpersonu politisks lēmums, kas nav vērtējams diskriminācijas aizlieguma pārkāpumo kontekstā ar cieņu tiesībsargs Jansons. Nu, man liekas, ka viņiem visiem ir šizofrēnija un šķīrušies no veselā saprāta. Tā man izskatās. Jā, mēs atkal atpakaļ Radio Merkurs ēterā. Šodien man studijā viesos ir Arturs Grīslīts un Valters Rudzīts. Un lūk, Valters man iedeva tādu tā kā tādu plakātiņu, ko viņš varbūt rādīs tur atsevišķā brīdī, ja vajadzīgā dienā. Saskaņa, tas ir pa partiju saskaņa, iesūdz Straujumu tiesā oficiāli par teikto vēlēšanu dienā, bet faktiski par televīzijā paziņoto, ka 9. maijs ir Krievijas svēt. Bet Latvijai tā ir okupācijas sākuma diena. Mērķis – iebaidīt. Palīdzēsim premjerai un sūtam vēstules ārlietu ministram ar prasību realizēt dzīvē 96. gada saimnes pieņemto okupācijas deklarāciju. Kā tu, Valter, domā? Nu, kā viņi reaģēs uz to? Šo es tieši speciāli ņēmu līdzi visur, ko es vācu parakstu speciāli, ja, lai cilvēkiem to parādītu. Tieši tāpēc, kad ne jau tās, ko viņi teica, ja vēlēšanās, tas galīgi saskaņai neinicē, bet saskaņai nepatīk tas, ka viņa pateica, ka tie ir Krievijas svēki un Latvijā tā ir okupācijas. Tas saskaņai nepatīk un tieši tāpēc viņi grib dabūt viņu pie malas. Bet vai tie būs cilvēciņi sapratīs, kā tu domā? Runājot godīgi, ļoti slikti saprot. Es vakardien Ogrē biju represēto pasākumā vācis paraks, gan kad 70 savāldi, gan tur faktiski. Bet ļoti daudzi man vispār, mani nesaprat pat pildīgi, nesaprat. Tā kā ir grūti, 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 bet nu jācenšās. Rendis, Valter, tāpēc arī mūsu rādio, lai mēs šīs lietas par šīm lietām diskutētu, lai tikt pie skaidrības, kas tad galā ir kas, jo tie, kas klausās mūsu rādio, daudzi jau ir sākuši kaut ko saprast, jo no šīs dezinformācijas, no šīs zombēšanas, no šīs lietu nesaukšanas,
zināšanas īstajos vārdos, cilvēki ir tik tālu aizgājuši, ka kā tu redzi, Saimas un tie, kas te pat tiesības sargs un ministri kabinetā, tur tie izpildītāji, tie ir tik tālu sazombēti un deģenerēti, ka viņi vairs pat nesaprot, ko viņiem prasa un ko viņiem raksta. Viņi savās atbildēs sniedz tādu savārstījumu, kas ir ekvivalents jāvērtē. Jā, Artur, tu esi mediķis, taisni ar smadzenēm un galvu visu mūžu strādājis. Kā tev liekas, vai tie ir pilnvērtīgi cilvēki? Jo pēc šī Auli Hermaņa teiktā, ka tur tajā Saimā tikai kādi, varbūt 20 cilvēki, 18 cilvēkiem, tas intelekta līmenis atbilst Saimas deputāti statusam. Tie pārie ir tādi, tā teikt, tur, nu, piespēlēti. Vienkārši sēž savās vietās un nezin, ko dara. Nu, kā tur ir no medicīnisko puses skatoties, Artur? Medicīniskās puses skatoties nekā iepriecinoši nav. Bet vispirms es gribētu sākt ar mūsu pirmās personas, kas ir ar prezidenta izteikumiem, kas ir publicēti šī gada pavasara pusē attiecībā par mūsu ministru kabineta darbību. Varbūt kāds atcerās no klātesošiem, varbūt nē. Bet tur viņš skaidrā latviešu valodā pasaka, kas tad tur īsti noteiktenī ministru kabinetā. Un pielīdzina viņa zināmā mērā namam, kur ārstējies garīgi nepilnvērtīgie. Nu, tas parādījās ne pārāk ilgu laiku, bet vairākās vietās tas tika publicēts un no tā punkta arī kā varētu iziet. Bet mēs tā neitrālā veidā mēģināšu izteikties. Nu, atbildes uz Rudzīšu kunga iesniegumiem, man liekas, ir klasisks paraugs, kā atbild un kā ir jāatbild totalitāra režīma varnešiem, un te mēs redzam visdažādākā ranga ierēdņiem. Nu, medicīnā to, ko viņi un kā viņi to saka, sauc par lingvistisko ekvilibristiku, ko es esmu arī jau vairāk aizminējis. Ir vienkāršāks vārds, vārdiskā caurēja. Jepšu, kas teātrī skanējis arī, ir Lilijas Bērziņas izteikumies, logorea gradus grāvis. Ko tas nozīmē? Logoreja ir kaut kas līdzīgs caurējai tikai ne pa to vietu. No, caur muti, jā. Nu, jā. Es jau pateicu latvijas vārdiskā. Gradus grāvis, tas ir skaidrs, es domāju. Kas ir lietojuši termometri, tie zina, kas ir grādus grāvis. Nu, un ko tad piebilst? Ko ja mēs ikdienas lasām, dzirdam par radio, dažādu raidījumu, tā saucamos producentus un vadītājus. Te jūs varat sastapt viskrāšņāko buķeti tam, kā var ignorēt normālus jautājumus, uz tiem neatbildot, jeb atbildot tā, ka tur nekāda jēga nav. Piemēra pēc es gribētu no medicīnas vienu problēmu, kura vēl joprojām netiek risināta. Un tā ir problēma par psihiatriskās slimnīcās nepamatot ievietoto disidentu, patriotu, ieslodzīšanu un turēšanu un tā saucamā ārstēšanu psihiatriskajās slimnīcās. Jā, Artur, pa šo tēmu mums bija speciāli viens raidījums, kur viens puisis, vīrietis, kurš bija tur gribēja atprasīt savu naudu 25 000 dolāru cilvēkam, kam viņš bija aizdevis, tas viņu pa blatu iefīrēja tur tajā psihiatriskajā slimnīcā. Nu, viņš ir gudrs cilvēks, un viņš bija visu tur vērojis un pētījis un skatījis, un mūsu raidījums te kaut kur marta mēnesī atceries. Mēs te pārunājam tās lietas, tad viņš teica, ka gada laikā Latvijā tiek iespundēti psihiatriskajā slimnīcā apmēram 6 000 cilvēku, no kuriem 5 000 ir pilnīgi bez pamatojuma. Jā. Nu, 1 000 varbūt patiešām ar kaut kādām medicīniskām novirzēm vai ko, bet tie pārie, tie ir vienkārši tāpatās. Jā, bet es negribu pārāk sīkt tā lietā iedziļināties, bet pieminēt tos, kas nav rehabilitēti vēl līdz šai dienai. Kaut gan ir palikuši dzīvi pašlaik apmēram 40, 60, varbūt drusku vairāk cilvēki,
cilvēki, kuri nav saņēmuši rehabilitāciju. Pie tam ir skaidri jau pateikts un ir zināms, ka tie ir politiski represētie un ievietoti psihiatriskajās slimnīcās. Tie ir padomi laikā, jeb šajā laikā? Padomi, es runāju pa padomi laikā. Tikai pa to. No tiem laikiem. Tiem laikiem nav rehabilitēti. Un ir sācies tāds kruskriņķa dancis, ka tas veselam saprātam nav saprotams. Jo lieta ir sekojoša. Šo jautājumu negrib risināt tādēļ, ka daudzi no tiem, kas šos procesus veicināja, organizēja un izpildīja, ir pie varas un augstos posteņos. Šodien. Prokurori, galvenie ārsti, tiesneši un tā tālāk un tā tālāk. Un sūta šo nelaimīgo cilvēku lūgumrakstus no vienas vietas un otru. Kaut gan jautājums ir elementāri risināms. Nekādi lūgumraksti individuāli šiem cilvēkiem cietušajiem nav jāraksta. Viņi ir nepatiesi, tie, kas ir nepatiesāti, un viņiem pienākas no ģenerāla prokuratūras kolektīva visa šo cilvēku rehabilitācija bez kādas lūkšanās un gaidīšanas gadu desmitiem. Dažādi iebildumi, kad nevar to lietu izpētīt un ka vajag komisijas, ko arī viņi dara. Sūta vienu ierosinājumu pie otra, vajag tādu komisiju un atkal komisiju. No, bet tas taču ir Artur biznes. Tas ir pārvērst par biznesu. Siltas vietas, labi apmaksātas, augstas kvalifikācijas, speciālisti. Nenotiek jau arī tas. Tur jau tā lieta. Bet lieta ir sekojoša, ka šo cilvēku vainīgumiem nevainīgumu nav nekādām īpašām smalkām komisijām jānosaka. Dokuments, kas pierāda vai tanī laikā, kad viņš ir notiesāts, vai ir bijis pamatsenāk, tā ir slimības vēsture. Tātad šo slimnieku, tā saucamo disidentu, vainas vai nevainīgumu pierādījums ir tas, kas ir rakstīts un uz kā pamatojas, uz kā balstās jebkura medicīnas diagnoze. Un mēs pāris kopijas esam redzējuši, kur rakstīts politisko uzskatu dēļ, pat tik tālu ir. Nu, tik skaidri pateikts un viennozīmīgi. Viennozīmīgi. Jā. Labi, ko tu, Valter, grib teikt? Tātad, šeit ir vajadzīga tikai griba, un jābūt cilvēkiem ir tādiem, ka šo jautājumu šādi var izlēmt, bet nav neviena, kas to uzņemās pateikt, jo viens no otra baidās. Viņi baidās. Artur, tas pat nav, griba nav vajadzīga, tas ir viņu pienākums. Likuma priekšā un veselā saprāta, cilvēku veselā saprāta priekšā. Jā, bet ja nav grība, tad likums ar neko. Nu, tu zini, labi, ko tu vēl tevi gribēji? Man tagad trīs tāds mazs replikas, jā. Sāksim noli galvu par to pienākumu. Es arī uzrakstīju, kad Riņķeviča kungam pienākums bija vērsties ANO un panākt Latvijas deokupāciju. Otrais, kādēļ tiem, kas tikai politiski iemest dēļ iebāst psiholoģiskās slimnīcās, kādēļ viņiem ir tik grūti tagad, ja dabūt taisnību? Tādēļ, kad diemžēl daudzi, kas toreiz viņus pēdiņās ārstēja, arī tagad vēl ārstē. Un viens ļoti interesants fakts. Es aizrakstīju Ušakovam vēstuli, sakarā to, ka viņš teica, ka viņš iet pie tā pārdāgos montas tādēļ, ja, ka viņš ir nolīgt puķīt savam vectēvam. Un es ņem jautāju, es Ušakovu, ja, vai ejat tur tādēļ, ka jūs vectēvs piedalījās Latvijas okupācijā, jeb viņš piedalījās 37. Gadā Latvijas izdīcināšanā Krievijā. Atbildi bija kolosāli. Paldies par jūsu viedokli. Jā, nu tagad visi, arī skolniekiem tiek potēts iekšā, ja viņš kaut ko nesaprot, un tas otrs viņam saka, ka tur nu, nedrīkst otram sist, vai cilvēku nedrīkst nošaut. Nu, tas ir viņa viedoklis. Nu, kāda tur starpība? Viņa viedoklis bija, piemēram, tam puisim, kas Igaunijā nošaut to skolotāju. Es domāju, ka tas bija viņa viedoklis. Viņš paņēma pistoli un savu viedokli, tā teikt, realizēja dzīvē. A kā Staļins nu, realizēja viedokli? Nu, Staļins bija stipri smalkāka lieta, to mums grūti salīdzināt ar šo. Tas nebija viņa viedoklis. Tas, es domāju, ka tur bija visa šīs te Austrumžīda kompānijas viedoklis. Tas bija kolektīvs viedoklis. Tas nebija jā, tikai viņa. Mēs neesam redzējuši parakstu vai Staļinu un Molotovu, kad vēl viņš parakstu. Zini, tur... Tos es redzēju uz kopijām. Labi, tās liesa mēs tagad te netiksim pie skaidrības, jo tās ir atkal veselu atsevišķu raidījumu vērtas, vai ne? Bet mums jātiek skaidrībā ar šīm elementārām lietām, jo tagad Artus
kaimiņš arī skaidru un gaišu pateica, ka galvenais uzdevums saimai ir atgriezties pie veselā saprāta, jo tur valda pilnīgs kaut kāds marazms, tur nevar saprast vispār, kas tur notiek. Tur ir... Tā, nu, es to jau prezidents teica arī. Nu jā, taisni tā. Nu, es to esmu teicis šeit raidījumos vismaz reizes 50, es gribu pateikt, ja, šo 300 raidījumu laikā, kas mums ir notikuši. Jo vienmēr, kad ieraug šādas te lietas, kur elementārā cilvēciskā loģika ir sveša, kuri neloģiski savārstījumi, kur vārdi neizsaka lietas būtību, pats pildīgi nesaprotam ir to vārdu jēga, ko viņi pielieto un kāpēc viņi to pielieto. Tas ir vienkārši tāds murgojums. Cilvēks sāk lidzināties pa mākoņiem, pa debesīm. Tamdēļ jau ir šīs problēmas, jo citādāk jau, ja runā skaidra valodas, tad viss ir diezgan skaidri redzams un konkrēti to un daram. Ne, te viss ir samuģināts un speciāli muģina vēl vairāk, lai neviens nevienu konkrētu atbildi nevarētu sniegt. Ne tā, Valter? Tieši tā, taisnība. Ja, nu un ko tad mums darīt, lai mēs viņus sauktu pie, tā teikt, kārtības, lai viņi sāktu saprast un uzklausīt mūsu un saprast, ko mēs viņiem sakam. Viņiem būtu jāiet skolā, jo atceries, ka es taču teicu, cik reizes pieminējis to pa to Saimu, ka dienas korespondenta avīzes dienu uzdeva tur piecus pirmās klases aritmētikas uzdevums un no pieciem deputātiem tikai viena spēja atrisināt visu piecu pāri, ja nespēja atrisināt pirmās klases uzdevums. Ko tad par otrās, jeb trešās, jeb septītās klases uzdevumiem? Tas jau es domāju, ka vispārīgi priekš viņiem ir nesniedzams līmenis un vienkārši to nevar realizēt. Nu labi, lai mēs atkal nekļūtu mūsu klausītēm apnicīgi, es tā teiktu, ko latvieši sauc pa latviešu dziesmu, bet Freddy Queens arī teica, tāpat kā mazā kāja nesot latviešu dziesmu, tā arī lūk šī nav latviešu dziesmu. Mm-hmm. Jā, dziesma mums ir pazīstama, mēs dziedam, ka tā ir pie Dzintara jūras, bet vāciešiem tā dziesma, es domāju, pa vieniem 100 gadiem ātrāk jau bija par matrozi no Biskajas līča, tas ir, nu, arī pa ūdeni jau vien tur dzied. Nu, ko tu, Valter, gribēji teikt par šo dziesmu? Man ir ļoti, ļoti labi iespaidi par šo melodiju. Mordovijas nometnē 63. Gadā Ernests Laumanis man uzdeva sarakstīt uz šo melodiju vārdus Baltijas dziesmai. Un tā tapa vārdi, kurus es uzrakstīju 63. Gada vasarā. Viktors Petkus patulkoja lietuviski un Ēriks Ūdams igauniski. Šī dziesma, kuru mēs vienmēr dziedam arī mūsu salidojumos. Pirms 25 gadiem uzdrošinājās Valters Kaminskis ar Rubenu Skori nodziedāt viņu mūsu salidojumā. Un šajā gadā to izdarīja Valmieras Vīrkors Imanta. Tiešām, nu, malāči cepunos. Vienīgais, ka tā latviešu dziesma nav, bet, nu, citādāk jau nekāda vaina vārdus latviešu. Nu, vajadzēja visām trijām valstīm zināma melodija kopēja. Nu, jā, nu, redzis, viņa tik populāra, ka visi zin, un pie šīs dziesmas var pielikt vārdus klāt vajadzīgos, lai tā teikt, nu, mums kļūtu skaidrāk šī dzīve. Jo citādi mēs vien sapņojam pa skaistām meitenēm un tā, bet īstenība ir diemžēl stipri skaudrāka un reālāka. Bet nav jau paraudāt, mūsu dziesums arī iziet pasaulē. Nu, jā, piemēram, arī tiesa, Mārtiņa. Par himnu tika izvēlējās. Jā, Mārtiņa Brauna izvēlējās pa himnu melodiju, pielika klāt savus vārdus un viss kārtībā. Tā kā redz, muzika stāv pāri. Tā kā maza pēc izmēriem valsts arī var lielu zināt. Jā, nu tā nu ir. Labi, vīri, turpināsim. Ko tad mums darīt ar šiem nezinīšiem, ar šiem, kuri neko nesaprot, kuri vismaz cenšas izlikties, ka viņi visu saprot, bet man liekas, ka viņi patiešām arī nesaprot, jo es esmu daudzkārt vērojis. Piemēram, par to pašu. Nu, lūk, šodien te filma rādīšot kino Rīga vecā, jeb pavisam vecā, tā bija kāds Splendid Palace. Nu, ko darīt? Labāk, es domāju, ka būtu mums saprotamā valodā nosaukt to ķinīti, bet ķinīti ir uztaisīt
uztaisījis Dumburu studiju filmu, kur tiek stāstīts, es gan viņu neesmu redzējis, tā kā es viņu ieraudzīšu, tad paskatīsimies, kā tur ir pat 4. maija Latviju. Es to pieminēju tāpēc, ka pirms kādiem diviem gadiem divas mūsu prominentas dāmas. Viena bija Āboltiņa Solvita un otra bija Sarmīte Ēlerte. Es atvainojos, bet vai tur ir rāda filma, tur sākumā ir atzīmīta, ka tā ir briesma filma? Nu, es nezinu, ka es, Artur, ka es noskatīšos, tad es varēšu komentēt. Es tagad tikai filmu pieminēju, ka šī ir 4. maija valsts, 4. maija republika. Šī nav 18. novembra Latvija. Kā to mums cenšas iesmērēt? Un kāpēc es iesāku to? Es kārtu reiz gribu pieminēt šīs divas dāmas televīzijas raidījumā. Man liekas, tur panorāma un vēl nākošais raidījums, kas bija viens pēc otrs. Tas bija arī kaut kāds pirmsvēlēšana laiks, un viņas burtiski ar putām uz lūpām centās pierādīt, ka šī ir tās, šīs 4. maija Latvija ir šīs 18. novembra Latvijas tiesību pārņēmēju un turpinātāji. Viņas gan vairākas reizes tur samežģījās. Ja es dabūšu tos raidījumus, es pamēģināšu taisni precīzi tās vietas izkopēt un salīdzināt, kā tad viņas tur kā pa dubļiem, kā staignājā viņas brīda un pašas saprata, ka kaut kas īsti nav, bet tomēr viņu dienests stāvoklis, viņu Āboltiņai deputāta status un Ēlerte laikam bija pretendents tai brīdī vēl tikai uz šo deputāta status. Viņas centās pūst tajā stabulītē, dziedāt to dziesmu, ka šī mūsu laimīgā Latvija un ka nu mēs esam brīvi un tā tālāk un tā tālāk. Kā jums, kungi, šķiet ar šo te brīvību? Vai patiešām šī brīvība arī nav tāda iluzora uzspēlēta, kā visas šīs vēstules? Mums cenšas iestāstīt, ka nu mēs esam brīvi un īstā Latvija mums ir, tikai atvainojiet, nekas nenotiek, ne pēc tās satversmes, kāda bija tie brīva Latvijā, tā satversme mums ir cik reiz pārgrozīta un apķēzīta, teikšu, pēc mūsu vēlmēm, pēc šodienas šo te bijušo komunistu un faktiski esošo komunistu, kuri pārsieduši šo kažoku vēlmēm, tā teikt, pārlikuši visu to. Nu, kā tad ir? Kā jūs domājat, cik ilgi viss šis teātris, cirks vilksies? Jā, lūdzu. Nu, teātris, lai ar cik viņš nebūtu, bet šī ir daudz sēlienu izrāde. Jo pirmais sēliens ir bijis tik smags, tik daudz saprātīgi skatītāju ir gājuši bojā vai izklīdināti pa visu pasauli un palikusi tautas, es teiktu, lai nu neapainojas man tautieši, bet diemžēl ne tā kvalitatīvākā daļa. Un tādēļ arī mums iet grūti, lai tauta kopumā saprastu, kas pie mums notiek. Un tādēļ mūsu uzdevums, un pagaidām arī tas ir pats galvenais, lai mēs kaut cik tiktu uz priekšu, ir informācijas, izskaidrošanas un vēlreiz izskaidrošanas darbs, jo bez tā cilvēks nav cilvēks, ja viņš nesaprot, kā ar viņu tiek manipulēts. Un ir jāmeklē ceļi maksimāli vairāk, kādā veidā mēs varētu šo informāciju nogādāt līdz tautai. Tas, ko mēs daram šeit, ir apsveicam, manuprāt, un tas arī jau vairākus gadus tiek darīts, bet stipri par maz salīdzinot ar pastāvošās totālās varas postkomunistiskā režīma iespējām un viņas darba plašo apjomu, ko galvenokārt nosaka faktiski visu masu informācijas līdzekļu sagrābšana vienās rokās. Tas ir šīs partijas, kurai sadalījusies it kā vairākās partijās, bez kurām būtībā ir viens saimnieks. Tādēļ arī viņiem ir iespējama tā koordinācija, bet citi, gluži otrādi, tiek dažne dažādi šķelti. Nu, kaut vai ņemsim par piemēru tā saucamās latviskās partijas saimā. Nu, nožālojam skatīties, ka pāris partijas nevar vienoties samērā vienkāršos jautājumos, kuri brīžiem liekas, kad ir mākslīgi radīti, lai nevarētu vienoties un saimā nevarētu
panākt apzaloto deputātu balsu vairākumu. Ar ko, ar kuru palīdzību mēs varētu veikt radikālas izmaiņas un radikālus likumus pieņemt. Te tulīt ir jāpāriet uz to, ka pašreizie varneši, citādi viņas nosaukt nevar, regulāri pārkāpj satversmi, kura, ja var viņiem ticēt par to, kā viņi grib uztiept, ka ir atjaunot 18. gada Latvijas valsts, tātad satversme ir jāievēro. Bet te mums ir darīšana jau ar šādu režīmu, kas tikko nākdams pie varas, pie tam varas uzurpācijas ceļā, jo mēs ļoti labi zinām, ka 4. maija sastāvs tika ievēlēts nelegitīmi, kam sekoja nekavējoša pilsonības likuma, izmaiņa, ko bez referenduma arī nevarēja darīt. Nedrīkstēja darīt. Nedrīkstēja, precīzāk sakot, jā. Tāpat arī vēlēšana likuma izmaiņas. Tātad šeit sākās pavisam citas greizas totalitāras valsts eksistence, pēc kuras sākās antilatviska politika. Jā, Artur, es gribēju, lai tu detalizētāk pasaki, tu tā, tu pateici pareizi, ka nelegitīma bija šī augstākā padome, nedrīkstēja šo Latviju vispār pieņemt. Viņai bija tiesības, protams, pašai sevi atlaist un nokārtot tos jautājumus, tā teikt, izbeigt attiecības ar to padomi savienību un vispār jau. Bet tikai vajadzēja pilsoņu kongresam būt tam likumīgam tiesību pārmantotājam, kurš varēja spriest tie cilvēki, kas bija Latvijas pilsoņi līdz 1940. gada 17. jūnijam un viņu pēcnācei, tie bija tiesīgi pilsoņu kongresi, bet pilsoņu kongresi arī tika nolaist uz grunti tik veikli un mākslīgi un noziedzīgi, ka nevar attiekties vēl tagad. Jā, ar pilsoņu kongresu arī, protams, ir atsevišķi jautājums, nav tik vienkārši, kā es varbūt iedomājumās, ka tika atlaists, bet ir jāatceras, runājot par šīm partijām un par likumiem, ka šī jaunā vara, kas faktiski ir tā pati izmainītā iepriekšējā totalitārā komunisma filiāle, mums tika pasniegta kā leģitīma vara, kura ir notikusi likumīgu vēlēšanu ceļā. Bet mēs ļoti labi zinām, ka vēlēšanas par neatkarīgu, tā saucamo Latviju, notika ārzemju armijas klātbūtnē, un tas jau ir viens no būtiskiem momentiem, kas padara šīs vēlēšanas nelikumīgas. Otrkārt, par pilsoņu kongresu runājot, mums ir jāņem vērā arī, es nezinu, cik tas ir precīzi ieradīts vai nav, ka tas bija gatavots kā otrs rezerves variants, ja tautas frontes šī blēdības, viņa tā nosaukšu, neizietu cauri. Pa ceļam jāpiemina arī tas, ka pilsoņu kongress bija ievērojami populārāks un tautā pieņemamāks nekā tautas fronts. Tas gan ir visur noklusēts, izņemot statistikā, kuri skaidri reģistrēts un arī pašreizējā režīma presē pieminēts, par ko bija arī par šiem jautājumiem speciāla konferences universitātes aulā, kur piedalījās gan tautas frontes, gan pilsoņu kongresa dalībnieki, Jurčs, Jirgensons un vēl visu neatcerēšos tagad, kur tur bija, bet skaitļi rāda, ka pilsoņu kongresu atbalstīja 820 tūkstoši biedru, bet tautas fronti tikai 260 tūkstoši. Vēl fakti par Latvijas neatkarību referendumā nobalsoja 400 tūkstošu balsotāju. 400 tūkstošu. Par sastāvu man nav tuvāk ziņa, bet es nedomāju, ka šeit pārsvarā vērā ņemumā daudzumā būtu
latvieši, ja jau 400 tūkstoši bija pret. Otrs moments, jāņem vērā, ka par otro valsts valodu, krievu valodas noteikšanu, novalsoja 273 tūkstoši. Šie divi iespaidīgie cipari parāda, kāds atbalsts ir šim režīmam, kas pašlaik šeit valda. Nākošais moments, ko es gribētu šie buķetē pieminēt, ir daudzkārtīgie. Ir saskaitīts, ka pašreizējās Saeimas pastāvēšanas laikā ir izdarījušas 13 satversmes pārkāpumus. Bet nav ne no kādu orgānu, iestāžu, reakcijas, kas reaģētu uz šiem notikumiem. Ar to mums ir satversmes aizsardzības birojs. Es zinu. Jā, kāpēc viņš nereaģē? Ir drošības policija, ir satversmes Nacionālās aizsardzības komisija, ir vesela rinda dažādu pseido tādu veidojumu, kuri saņem, kura dalībnieki kuļ salmus un saņem par to papildu piemaksu. Tas ir zināms. Bet ne par to es gribēju runāt. Es gribu runāt par to skandalozo, es uzskatu, par pasaules mērogu pieskaņu. Tā ir desmitā Saeimas atlaišana, ko es diezgan bieži pieminu pēc iespējas un mēģinu ar varas pārstāvjiem polemizēt par šo jautājumu, no kuras viņi kategoriski atsakās. Pēdējo reizi tas bija, ka mēs runājam sanāksmē pie ar kādu juristu par balsu vākšanas skaitu palielināšanu attiecībā par referendumiem. Un jūs ļoti labi atceraties, ka Zatlers savā laikā ierosināja Saeimas atlaišanu, jo visi uzticības limiti, kā sakat, bija pārsniegti. Un jautājums bija tāds, ka draudēja lielākas nepatikšanas, bet Zatlers, izmantodams savu kungu ieteikumus, jeb norādījumus, jeb pavēles, jā, nu ar, nepavelti, viņš aizskrēja uz Varšavu paklausīties, ko Merkelu un Obama viņam teiks. Jā. Ar tālējošāku mērķi ne jau tikai atlaist Saeimu, ierosināja Saeimas atlaišanu. Ideja nebūtu slikti, ja tiktu izdarīts tā, kā tas loģiski būtu nepieciešams. Pieņemot, ka ka Saeima ir mūsu darba ņēmējs un mēs tauta, esam darba devēji ar 95% pārsvaru. Šī desmitā caurkritusī visnotaļ nekam nederīgā pēc tautas atziņas esošā Saeima tikta patriekta, jo to savādāk nevar nosaukt, ja 95% no nobalsojušiem uzskat, ka šī Saeima ir atlaižama. Bet kas notiek tālāk? Pēc tam, kad pēc pāris mēnešiem šīs partijas un viņu deputāti ir saņēmuši kompensācijas, kā uz burvja mājienu, kā pasakā, 60% no šiem atlaistajiem figurē atkal kā kandidāti. Kaut gan nekur, nekādos dokumentos, nemaz nerunājot par Saeimu, nekur nav minēts, ka viņi paši šie atlaistie var sev rekomendēt atkal kā kandidātus. Artur, es gribu teikt, ka šeit jau runa nav pat par tiem deputātiem. Par partijām arī zem. Tas ir galvenais, jo mūsu vēlēšanā nebalso, kā šajās mažoritārijās vēlēšanu sistēmās, par atsevišķiem cilvēkiem, par kandidātiem. Vēlē par partijām, par partiju sarakstiem, par partiju listiem. Un kā es daudzos raidījumos esmu jau skaidru un gaiši teicis, tad, kad atlaida to Saeimu pirms diviem gadiem, kad viņi atlaida, jā, jeb trīm, cik tur bija, arī pēc tam un pirms tam, ka nevienu no tām partijām, kas bija atlaist to sarakstā, tas bija varas partijas, viss par tās nedrīkstēja vienkārši vēlēšanās piedalīties, jo faktiski tās partijas tika atlaistas, ne jau tie cilvēciņi, tie izpildītāji, tos izpildītājs varēja tikpat labi arī ielikt citus, un nekas nebūtu mainījies. Principā tie paši vēži, tarī pašā kulītē, ja, un dubults noziegums faktiski ir veikts,
Un, bet kā viņš, kāpēc tā mūsu tautieši nobalsoja, es nešaubos, ka vēlēšanās neviens tur nekrāpās un nemānījās. Šī te apmaukšanas sistēma, šī naudas vara par masu saziņas informācijas līdzekļiem, burtiski nospiedoši cilvēkus ir tādā vaiprātā iedzinusi, ka viņi arī vairs nesaprot, ko dara. Nesaprot, ko labā roka, ko dara kreisā roka. Tas ir pilnīgi absurds. Absurdu teātris. Vairāk nekas. Jā, tev ir pilnīga taisnība. Es arī turpinājumā biju paredzējis pieminēt šo dualismu, jā. Nevar jau partija eksistēt, ja nav biedru. Tāpat arī deputāti nevar būt, ja nav no partijas viņi bīdīti. Tā kā tas pēc pašreizējiem likumiem ir paredzēts. Tā kā tas jau automātiski attiecās gan uz partijām, gan uz deputātiem no šīm partijām. Tā kā šeit ir brēcoši likumu pārkāpumi, bet nav, kā jau totalitārā valstī, nav kas sauc šos likumu pārkāpējus pie atbildības. Un tāds secinājums mums ir jāizdara, vai mums patīk vai nepatīk. Es arī toreiz jau rakstīju par to Saeimas atlaišanu un par to, kad nevarētu tās patīs vairāk kandidēt. Man toreiz atbildēja, kad viss esot kārtībā, ka viņi var kandidēt. Starp citu, vai ne, par šo atlaišanu, man ir cits viedoklis mazliet, ja. Es uzskatu, ja, kad Zatlēs, kad bija Maskavā, ka viņš bija apsolījis, ka saskaņas centrs būs valdībā. Jā, par to es vēl gribēju atcerēt. Jo pirmā jau lieta bija tāda, ja, ka viņš jau piedāvāja vienotībai, ja ņem saskaņas centru valdībā, tad viss būs ok. Un otrs variants, ka viņš arī pats pēc tam jau, kad tagad jaunā Saeimā teica, ja, ka tikai ar tankiem varēs jā. Nebūt saskaņas centrs. Tā kā tā bija, manuprāt, Zatlera un Maskavas vienošanās. Es jums 100% piekrītu. Jo to es gribēju turpinājumā viss stāstīt, kā atsevišķu punktu, kādēļ Zatlers šo afēru iesāka. Jo un, tur ir redzams manevrs, kā jūs jau sākāt stāstīt. Tātad Maskavas roka izpelnīties Maskavas acīs, nodibināt partiju, saņemot milzīgus līdzekļus, tiekot ar šo partiju Saeimā, kas arī notika, un ievilkt līdzi saskaņu. Tā ir reforma partija ar saskaņu kombinācijā, jā? Jā. Tieši tā. Kas jau tagad atkal tiek organizēts? Jau mēs Latvijas avīzē jau dzirdam, ka ir cilvēki, kas izsakās, ka vajadzētu, ja ne tagad, tad tuvākā laikā sadarboties Saeimā ar saskaņas centru. Uz to tiek ietas tiešajā. Un kas to pirmais pauž, ir tāds no arābu valstīm, abu, neatceros, Merī. Hosams abu Merī. Merī, jā. Lindai Mūrniecei tagad vīrs. Laulātais jā, jā. Draugs jā. Vīrs. Jā. Viņš arī šeit pie manis bija vienā raidījumā pirms diviem gadiem. Ja tu atceries. Jā. Bet es atceros kaut ko citu. Es atceros pirms 10 gadiem, kad viņš tika, acīm redzot, attiecīgi iesūtīts saskaņā ar kompetentām personām no, neatceros, vai no Sīrijas, vai no Libānas. No Libānas viņš ir. Vai no Libānas, kā students, kura laikā tika attiecīgi gatavots un šeit atstāts. Pārējie ir aizbraukuši, cik es zinu. Palicis ir šis. Kungs, pie tam aprecējies, tad ir ļoti tū kontakti, jāsaprotā mums ir, ar bijušo iekšlietu ministri, kura nekaunīgā kārtā pārkāpja tiesas lēmumus. Mēs atceramies, ka Freimans Nelaiķis noorganizēja
gājienu sakarā ar Staļina sarkanarmijas padzīšanas gadadienu, doma, Rīgas doma to neatļāva, bet tiesa atļāva savukārt. Mūrniece ignorēja šo tiesas lēmumu un pirms gājiena apcietināja Freimaņa kungu. Lūk tādā stilā. Un viņai nav kauna runāt par tiesisku valsti. Kā ministrs pats rāda, kā var neievērot. Tātad šeit ir ļoti interesantas sakarības, par kurām padomāt. Jā, nu, te domāt var, kā mēs gribam, bet kamēr tādā skaitā būs visa šī te armija, kas ir pret latviešiem, pret latviešu tautu, pret latviešu tautas interesēm, visa šī okupantu, kolonizātoru, visu šo iebraucēju, imigrantu, visa varza, kuriem pilnīgi neinteresē, kuriem latvieši ir vienkārši traucēklis, kuri maisās pa kājām, ko viņi vēl te ņerkst savā suņu valodā, un viņi nav apmierināti pilnīgi. Šādā garā turpinoties, tu zini, mums jau mēs esam aizgājuši daudz tālāk par to Ukrainu, jo te jau nav pat vajadzība neievest kaut kādus tur un Krievijas palīdzība, Krievijas šie esošie uz vietas, kas mums ir tā saucamie nepilsoņi, un vēl tie paši, kas ir pieņēmuši pilsonību. Es brīnos no kurienes. Pats galvenais skaitlis, ko es arī vairāk kārt esmu pieminējis, ka 96. Gadā mums bija tikai 1.312.000 vēlētāji. To mēs varam nokonstatēt no tiem, ka balsoja pa Eiropas Savienību, cik vajadzēja savākt balses, atceries, ja tie ir pa satversmes grozījumiem, tad vajadzīgs ir, lai piedalītos puse vismaz no vēlētāju skaita. Atceries, no vēlētāju skaita. Bet jā, tādiem sīkākiem, ka mēs piemēram tur aicinājām pensionāru partiju, mēs organizējam to referendumu par šiem koeficentu izmaiņai pensijas aprēķināšanas kārtībā, tad pietikās ar pusi no iepriekšējās vēlēšanās piedalīšamies skaita. Tātad piedalīšies bija tur 900 000, tad puse ir 450 000, mums aizdzēja priekš šī pensija referenduma. Bet atceries, tajā pašā 2008. Gada 2. Augustā arotbiedrību finansētais referendums par tautas tiesībām atlaist Saeimu. Atceries, bija tāds referendums pirms mūsu 23. Augusta pensionāra referendumu. Tad tur viņi savāca 607 000 balsis, kas izrādījās nepietiekami, jo vajadzēja savākt 750 000. Ja? Tas nozīmē, ka vēlētājs skaits ir vismaz 1 500 000. Tagad pēc Redisoni var teikt tā, un uz jaunām vēlēšanām mēs taču redzam, cik ir piedalījušies, kāds ir procents, cik ir skaitlis, tad mums jau ir te 1 552 000 laikam vēlētāju. Tad ja 96. Gadā bija tikai 1 312 000, to atņem no 1 500 000, kur tev ir tie skaitļi virsū. Ja? Nu jā, nu ļoti jauka reku, 155 440, ja, ir Latvijā un ārvalstīs esošo skaita. Nu ļoti labi, bet tātad, no kurienes Latvijā, kad cilvēku skaits samazinās, kad cilvēki izmirst, ja, ka mirušo skaits pārsniedz jaundzimušo skaitu. Nu tad tie, kas ir kļūši, atceries, Vairvīģi, Freibergs, Salspili nobučoja 100 000 jaunpilsoni. Nu, puse pat no tiem nevarētu būt ar vēlēšanu tiesībām, jo tie galvenokārt iegūst to pilsonību, tāpēc, ka viņi ir šeit dzimuši. Šo nepilsoņu bērni, tie galvenie, bet tiem taču nav 18 gadu un tie nevar vēlēšanās piedalīties. Un tātad, nu labi, mēs varētu 50 000 pieskaitīt pie 1 312 000, tas būtu 1 360 000, bet kur tad paliek šie 200 000, no kurienes cēlušies, kas tagad vēl ir vēlētāja skaitā? Tātad atkal ir kaut kāda dubultā grāmetvedība, kaut kāda krāpšanās, kaut kur kaut kādi kolonizātori,
tādi paši, kā padomi laikos mums tika te piespēlēti, ievesti, sabraukuši dēļ darba roku trūkumu un dēļ visu ko, no kurienes 200 tūkstoši vēlētāji ir parādījušies no debesīm nokrituši 15 gadu laikā. Kam satversmē paredzēt 10%, kas sastāda mazāk nekā pieprasa tagadējie varneši. Nevajag tik daudz nemaz pēc satversmes. Saprot? Jā, nu, bet redzi, atkal satversme tiek pārkāpta, bet tā jau nav faktiski, nu, ko tad tu gribi 4. Maija režīmam ievērot kaut kādu 22. Gadu, tur 18. novembra Latvijas satversme ievērot. Šī jau ir tikai, nu, tas mugurkauls esot jā. Paņemts, galvenie virzieni un punkti paņemt no tās satversmes. Atļaus minēt vēl viens satversmes pārkāpumu vienā procesā. Te ir skaidri un gaiši melns uz balta drukāts, ka satversme, ja, paredzēts, ka viss politiskās tiesības realizējamas bez maksas, bet tagad vara pieprasa par parakstiem apstiprināšanai pie notāra samaksu. Un grasās, acīm redzot, sakarā ar to, ka arī tas balsu skaits tiek neadekvāti palielināts. Es vēl atkārtošu to, ko tu teici. Nenormāli paaugstināts balsu parakstu skaits, kāds Latvijā nav iespējams. Nav neviena sabiedriska kustība, organizācija, ja biedrība, sauciet, kā jūs gribiet, nav tādu. Ne opozīcija, ne pozīcija, ne biedrība, ne sekta, nekas nav tādu. Tā ir pilnīgs nonsens. Ar tur vienīgā ļaužu grupa, kas pārsniedz šo, tas ir pensionāri, bet pensionāri ir tik neaktīvi un tik neizglītoti šajos jautājumos un tik vienaldzīgi, ka tas ir pilnīgi bezcerīgi, jo to jau, ja pensionāriem nebija vajadzīga pensija un neaizgāja nobalsot par savu pensiju, tad, lai viņi ietu balsot par kaut kādām, tā ir naudas lieta, tas ir katra kabatā, katru mēnesi, vismaz 50 līdz 100 lati pie katras pensijas, katru mēnesi klāts regulāri. Ikdienas līdz šodienai un vēl uz priekšu. Ja neaiziet pa to, tad no pensionāriem vispār nav ko cerēt. Un tie jaunie, tiem ir arī savas problēmas un tos nesavākt tādā skaitā, lai vispārīgi kādu referendumu varētu vairs ierosināt. Ja neaizies parakstīties tagad, ja nesavāks tos 30 tūkstoši līdz 1. Janmāra, kas varētu apturēt visu šo lietu. Jā, nu to vajadzētu īpaši akcentēt, kad tomēr vajadzētu šogad pēc iespējas ātrāk iet un notariāli apstiprināt savu parakstu pret šī likuma pieņemšanu par 155 tūkstošiem. Tik tiešām mums jābūt aktīvākiem, ja mēs tiešām gribam kaut ko panākt. Jā. Jo katra diena mums nāk pasliktu. Vēlreiz atgriežoties tūlīt pie šitā te paša, mums ir jāmēģina caur vēlēšanu sistēmu kaut ko mainīt. Skaidrs, ka tie laiki, kad ar rungām, ar vālēm, grābekļiem un citādākiem rīkiem kaut ko varēja panākt, tas mūsu platumgrādos nav iespējams. Bet ir jāmaina domāšanas un darīšanas stils, lai likumīgi pēc tiem likumiem, kurus totalitārais režīms izstrādā, jo viņi jau piemēro likumus savām vajadzībām, lai pakļautos, respektīvi tautu, varētu regulēt pēc savas patikas. Jo aiz likuma šie varneši, kuri tagad, tāpat kā senos laikos,
kad valdīja karals, galms un tur feodāļi atsevišķi, neko jau daudz neatšķirās. Jo mūsu dienu partijā, partija arī ir lielāka vai mazāk ļaužu grupiņa, kura ir instruments, jeb kāds darbarīgs, kuri tiek uzpirkti, apmaksāti, lai tie ar rokas pirksta īkšķa palīdzību nodrošinātu viņu intereses un pataisītu tās par likumu. Un tādā ceļā likums tiek izmantots kā vislielāko neģēlību un cūcību aizsargs. Un atrodas cilvēki, kuri to ar smaidu uz lūpām izmanto un vēl lielās un izdara visādas citādākas cūcības. Tas viņiem ir skaidri un gaiši jāpasaka acī šiem cilvēkiem. Kā mēs to saprotam? Artur, diemžēl lielākā daļa cilvēku nesaprot. To es daudz kārt mūsu raidījumos arest. Cik reizes esmu stāstījis par to pašu. Atceries, kad Repšeinārs lūdza, lai to miljonu saziedo tauta. Ja? Tauta nesaprata. Tauta visādi ņirgājās, teica, ko viņš grib jaunu sievu, jaunu brūti, jaunu tur jahtu vai jaunu lidmašīnu vai ko pūes viņam uzpļautes viņam. Bet redz, atradās sponsori. Man taču atceries arī to es esmu stāstījis par to pašu jauno laiku, kas bija sponsori galvenie, kad Repšeinārs tika Saimā ar šiem 27%. Tu vēl te atceries, kas bija sponsori? Belokoņš. Ir Pičnikovs. Godīgi es tiešām nepateikšu mentāli. Nu, slikti redzi. Nē, es sicentīgi klausies mūsu radio. Taču Rišards Labanovskis bija šeit politikas raidījumā Regīlu Baldzēnu. Es laikam toreiz nevarēju atnākt uz radio. Es tikai klausījos par radio un par telefonu. Es pazvanīju, kad Rišards skaidru un gaiši runāja par šiem sponsoriem. Nu, man, protams, piezvanoties viņam faktiski piespiedu pateikt, nu, kuri tad bija, kas tie bija, uzvārds, lai viņš nosauc. Un viņš nosauc skaidru un gaiši bijušais žīdbiedrības, Latvijas žīdbiedrības priekšsēdētājs, ģenerāls sekretārs jaunam laikam, kas bija Belokoņš, nē, kurš bija? Tas arī bija. Nē, nu tas bija, protams, Valērijs Belokoņš, viņš Repšem Einaram palienēja personīgi 1,5 miljonu, nu, savu darbības. Jā, Grigorijs Krupņikovs bija ģenerāls sekretārs, bija jaunam laikam. Un Valēra Belokoņš un, protams, Sols Bukinkolds, kuram pieder puse Vecrīgas, ja, un kurš ir viens no lielākiem zemes īpašniekiem Latvijā, un tāds pats svešzemi ķermens priekš mūsu zemes un valsts, vai ne? Bet šis jautājums nav tik sekls, kā varbūt liekas mums par to naudu. Nu, te nevajag būt ne dziļumam, ne seklumam, te ir vienkārši, kas maksā, tas pasūta mūziku, jeb kā maizi ēd, tā dziesmu dziedi. Un šie sponsori salasīja tik daudz, lai Repšeinārs dabūtu šos 27%. Jā. Es pēc analoģijas, kad rēķinu, ka Tautas partijai bija 3,2 miljonu atceries oranžie, un Šlesers 2 miljonu kopā 5,2, tad viņi pat nedabūja tos 27%. Es uzskatu, ka ir nepieciešams papildināt ar sekojošu lietu. Avīze, Latvijas avīze, lauka avīze, man liekas, ka tad vai vēl nebija, ir publicēta Berklava intervija ar Repši. Kā zināms, Repše tika, kādā ceļā mēs nezinām, cik es zinu vienīgi, ka Ruzīša kungs neesam, mēs viņu tur neiecēlam, par bankas direktoru, kurš sev varēja nozīmēt algu, cik nu viņam vien atsprātā, viņa neatkarīgi no valsts, un algu nozīmē paši. Bet pēc kāda laika mēs zinām, ka Repše lūk iesākšu epopeju ar partijas dibināšanu. Un tur ir Berklāva jautājums, man ir tie izgriezumi saglabāti. Jautā Repše
Bet kādēļ tad tu gāji no tik labi atalgota darba, bankas vadītāja, dibināt kaut kādu partiju? Viņš saka, es negāju, man lika. Un daudz punkti. Ar to arī tur intervijā vairāk nekas nav paskaidrots. Kas lika, tas paliek lasītāju ziņā. Šodien man viesos studijā ir divi cienījami kungi. Valters Rudzīts, Nacionālas pretošanās kustības dalībnieks, atsēdējis savu termiņu Mordāvijā. Jā, un Arturs Grīslīts, bijušais Rīgas Stradiņa slimnīcas neiroķirurģijas nodaļas vadītājs, Arturs Grīslīts. Un mēs šeit pārunājām mūsu latviešu problēmas, latviešu tēmas, kādas vēstules un kas. Nu, lūk, es skatos, DDD avīze, jauks virsraksts, varbūt beidzot, Valters Rudzīts stāv ar lielu plakātu un piketē, ka mēs prasam deokupāciju, jazaģi okupāciju, trīs valodas, arī angliski, un, vārdsakot, pieprasa un aizsūtīs ārlietu ministram Rinkēvičam un saka, ka deklarācija par deokupāciju ir, bet tikai darīts netiek nekas. Faktiski notiek otra okupācija. Viena okupācija no austrumiem nav beigusies un no rietumiem iet pilnā sparā, ieskaitot ārvalstu armiju, kādas mums tagad vispār var būt vēlēšanas, kāda mums ir suverenitāte, kāda neatkarīga Latvija, ka praktiski ārvalstu karaspēks, šie te 23 tūkstoši oficiāli atvaļinātie, kuri skaitās nepilsoņi, bet nav arī mūsu pilsoņu, tie te pat ganās bruņoti dažādās apsardzes firmās. Un nākošie no rietumiem, paskaties, amerikāņu tanki un desantnieki un šiverē pādažiem un ceļš no jūras gar Ventspili jau noasfaltēts un bez kādām problēmām gaidam šeit. Nu, gribu teikt, ka Puķinam tepat nevajag okupēt. Okupantu šeit jau ir tik daudz, ka viņi vienā brīdī paņemot visus troķus un pasakot, beigsim šīs spēlītes, neskatoties uz visiem NATO iebildumiem, kuru tā teikt, naivie žēlabainie šļupsti, vairāk viņus nosaukt nevar. Protams, kulaks vicina viss, bet krievi foršteicens posļa draki kulakamiņa mašut, vai ne? Un, vārdu sakot, visu šo te apzinoties, tās ir visas neveiktās deokupācijas sekas un nekas vairāk, elementāra lieta. Un man te daudzi saka, nu, ko te nu vairs, nu, jau viss par vēlu, nu, jau viss nokovēts, ko tu te runā pa tādām muļķībām, klausies, ēst, man nav ko kādas, jau te okupācijas vienalga, mēs dalīsim to maiz gabaliņu ar šiem pašiem mūsu okupantiem un kolonizatoriem uz pusēm. Viņi taču arī cilvēki un viss. Jā, ko tu, Artur, gribi teikt? Kā tad nu būs? Es gribēju jautāt jums, kā kolēģiem, kas būtu darāms, kādā veidā mēs varētu likumīgi, kā tas ir paredzēts tiesvedībā, saukt mūsu valsts galvenos ierēģiņus pie atbildības par bezdarbību. Jo Latvijas civila kodeksā, nepateikšu precīzi, kurš pants, 381. vai tūtam, paredz par pienākumu nepildīšanu, ignorēšanu, ilgstošu saukt pie atbildības, pat ar cietuma sodu. Jā, nu šeit ir krimināla atbildība, jo iestājās, jā, pēc zināma laika. Jā, jo tās izdarības, kas šeit tiek veiktas no šiem pašiem okupantiem un kolonizatoriem, tie ir krimināli pārkāpumi, tie nav nekāda vairs tur administratīva, ka kāds tur paskatījies ne tā vai kaut ko pateici. Bet es domāju, ka tieši ar uzsvaru šī gadījuma uz to, ka viņi nedara to, kas viņu jādara, ko viņu pienākums, ko darbs liek. Kāpēc neatrodās neviena persona, ne grupa, ne juristi, ne juridiska organizācija, kāda mums te netrūkst, kas rūpējās par valsts un nacionālām interesēm?
Vai būtu jāvēršās ārzemēs? Kas mūs tur sagaida? Ārzemēs droši vien skumīgāk, jo šī te pati apvienotu nāciju organizācija un visas pārējās organizācijas, es te nerunāšu par 300 komitejām vai Romas klubu, ja Bilderbergs klubu, ja vēl kādiem apaļiem galdiem un trilaterālā komisija un vēl nezinu kādi šie pasaules globalizātori, diktatori, bet pietiek jau ar tiem pašiem, kas mums šeit ir. Tās visas ir visas no tās pašas šlakas un diemžēl tu gribi iecelt āzi par dārznieku, tā ir griešanās pie šīm, jo mēs jau īstā nacionāla apvienība, mēs aizsūtījām gan Romas pāvestam, gan apvienotu nāciju organizācijai, gan Merkelei, gan Kolam, gan kam tur tikai, gan visiem prezidentiem, gan Bušam un Obamam un kam tik nav sūtīts. Mūsu memorandi un viņi nav pat aizgājuši līdz viņiem un neviens vispār pat netaisās mūs ņemt ne galvā, ne atbildēt, ne pat paklausīties. Viņu pat līdz sekretāriem es domāju, ka netiek. Viņas vienkārši tiek izmests ārā. Var cikot āzi par dārznieku. Mēs nolēmām līdaku sodīt, līdaku nesīsim slīcināt. Tā mēs apmēram darbojamies. Kā tu domā, Valter, vai es nepārspīlēju? Nelaimi ir tā, ja, ka ir tā teiciens roka roku mazgā. Ja. Manuprāt, pasaulē vispār nav aizgodīgi politiķi. Vispār. Viens otrs praktiski aizstāv. Un tādā mēs neko nevaram panākt. Tur vajag kaut kādu ļoti kapitālu tautas kustību, bet es patiešām nemāku pateikt, kā to izdarīt. Nu, kā tu, Artur? Nu, es gribēju šim punktam pievienoties, jo faktiski ar šādu faktu mēs sastopamies ik uz soļa. Tad, kad Nacionālo apvienību, kas gan nav pareizs, tas ir nozagts nosaukums, visu Latvijai, tā ir partija LNNK, TBLNK, kā zināms, atkal izspēlēja brīnums tiķi Eiroparlamentā. Varbūt atceraties, varbūt ne, bet man ir izgriezumi attiecīgi, ar kuriem es to varu parādīt un pierādīt. Kādā sēdē noslēguma fāzē izteicās, ka viņi Eiropai parādīs neticamu lietu, jeb ārkārtīgi interesantu eksperimentu, ka viņi tas ir šī partija. Ko izdarīs? Neatceraties. Vai var neuzdod mums jautājums, Artur, saki mūsu klausītāji. Ne, es drusti gribēju sāsināt uzmanību. Mums nevajag asināt. Turpini. Jo tas ir to vērts, ka viņi parādīs pasaulē brīnumu un integrēs vairākumā esošos okupantus. Ja, es domāju, ka pretējais process var notikties, ka šie te okupanti un kolonizatori integrējuši jau pārpalikušos letiņus ir, vairāk jau nav pat palikušies. Šeit palikuši ir lielākā daļa, 90% ir plukatas, es gribu pateikt, bez savu mugurkaulu, bez savām smadzenēm, bez savas domas, kuri pat neapjēdz, kas šeit apkārt notiek. Tas ir tas skumīgākais, diemžēl. Valter. Tieši tā ir. Jo indikēt vai tikai mūsu krievi, nevis mēs krievus, jā. Tad tur ir veldas runāšana tā, tas ir tukša skaņa. Nu, bet ko tad darīt? Kā tu redzi, uz vēstulēm nereaģē, atsūta kaut kādus murgus, ja? Mūsu varas vīri un sievas valdība, tie ir bezobaini, bezspēcīgi, viņi, nu tevi viņi varētu vēlreiz iesēdināt, nu tagad nu, uz Mordoviju nesūtīs, varbūt tev te patās kaut kur te, nu, netālu, līdz Jēkabpilī, līdz... Tagad uz Hongkongu. Nu jā, nu jā, jā, nu labi, nu un tad... Nu, ko darīt? Vispār man kādreiz tāda ideja pagājušā gada radās, kad tomēr mēģināt reabinēt pilsoņu komitejas. Ja. Man šis jautājums ļoti tūs, jo es biju tas cilvēks, ja, kuru uzaicināja igauņi uz savu pirmo komitejas sanāksmi.
Un es tur dabūju visus tos papīrus igauņu valodā, braucot mājā Čaiku toreiz, jā, līdz Valmierai. Es viņus pārtulkoju latviski, jā, un aizsūtīju uz LNK Rīgā buciniekam, jā, speciāli. Un tā vispār, tā kā mēs vairs no igauņiem to ieguvām. Un tā bija vienīgā, manuprāt, pareizā ideja. Tikai es teicu, diemžēl Grimblats to visu nodēl, manuprāt. Kā viņš aizgāja uz to partiju, tauzien brīvību, ja, no pilsēm kamitējām. Bet šādām toreiz mums nebija līdzekļi, ja, līdzekļi ir vajadzīgi, tas arī ir viena problēma. Bet šī tādā momentā, ka mēs esam, kā teica, bijušie komunisti vienkārši pārpervējās, un tagad, ja, visu pielāgo, lai viņi paliktu. Viņi lika mums pievāgo. Atceries, bija tās kaksītes, ja, mans tiesnesis, ja, viņš ir likums kārtoja Saeimā, viņš bija galvenais fīrers tur bija. Nu, skaidrs kāds viņš likums taisīja. Tā kā tagad mums dabūt kaut ko likumīgi, ja, ir baigā problēma, ja, un tāpēc es ļoti, ļoti, ļoti ceru, ja jau tiešām mūsu ārlietu ministrs bija tik drošs, ja, un pateica, ka viņš ir gejs, ja, jeb kā saka, vai ne, savādākā vārdā, tad varbūt viņš tiešām arī tie paņēmis rokā drosmi, ja, un aizies uz to Arno, ja. Klausies, viņš nepaņēmis nekādu drosmi, šitas te pederasts, viņš pat pie sievietes nevar pieiet, viņam ir bailes laikam no sievietēm, tad pa kādu drosmi tu runā. Pa drosmi varētu bijis runāt, ka šāds pederasts sēdināja cietumā padomi laikā uz 3 gadiem, tad viņam būtu bijis drosmi pateikt, es esmu pederasts, bet tagad šajā te mozaikas propagandātajā pūlī un stulbumā apmautā, ja, tu zini, tas ir vienkārši nožēlojami. Tālāk nav kur. Es viņu ar slotu izmēstu ārā, nevis ļautu savu likteni lemt vai noteikt mūsu Latvijas lietas. Tas ir, nav cienīgs, tas ir kropuls. Jā. Labi, kungi, man ļoti maz laika, minūte mums ir palikusi. Pasakiet mūsu klausītājiem 3 vārdos novēlējumu uz Lāčplēša dienā un uz 18. novembri. Lūdzu, Artur, vienu izteikumu. Nu, es gribētu atgādināt romiešu dievu Merkūra vārdus, kura nosaukumu mēs arī nesam. Jā, lūdzu. Un tur ir pateikts, ka cilvēkiem ir jābūt modriem un gudriem un arī jāprot tirgoties. Jā, un jāceļās kājās. Un ko tu, Valter, teikti? Es teikšu tā, jā. Vēl cīņa nav galā un nebeigsies, kamēr okupanti no Latvijas projām neskries. Jā, teikšu paldies mūsu mīļiem klausītājiem un klausītājiem par pacietību un uzmanību mūsos klausoties. Mūsu raidījuma atkārtojums svētdien no 10:30 līdz 11:30 un naktī no 10:00 līdz 4:00. Atgādināšu, man studijā bija Artūrs Grīslīts un Valters Rudzīts, Nacionālās pretošanās kustības dalībnieks, un uz sadzirdēšanos.